kāds vispār ir emocionālais fons un noskaņojums šobrīd valdībā, kad esat tikuši līdz rīcības plāna finalizēšanai vai esat apmierināti ar paveikto? Nu jā, man jāsaka, jo projām valdība strādā kā komanda. Manuprāt, tā labā ziņa ir, ka mēs spējam virzīties uz priekšu reizēm arī ar gana sarežģītiem jautājumiem, kur var teikt tā, mēs spējam vienojamies, ka arī kaut kur nevienojamies, bet mēs turpinām darbu. Un manuprāt, nu, tas ir ļoti būtiski arī tādā svarīgā lēmumā, pieņemsim kā medikamentu cenu samazināšana. Skaidrs, ka jautājumi tur būs daudz, bet visiem mērķis ir skaidrs. Mūsu mērķis ir samazināt medikamentu cenas Latvijā, jo mēs šobrīd, diemžēl, nekonkurējam arī ar citām Baltijas valstīm. Un ja mums ir šāds skaidrs mērķis, tad, manuprāt, arī tās pārējās problēmas, nu, mazliet tā sagrupējās, mēs spējam tomēr skatīties uz šo virzienu un meklēt risinājumu, kā šīs cenas var samazināt. Jo veselības ministrija ir atradusi veidus, kur ir iespējams mainīt arī nosacījumus un arī no valsts iedot vēl papildus budžeta līdzekļus, lai kompensējumās zāles būtu lētāks. Līdz ar to, manuprāt, nu, šis lēmums šī gada laikā arī būtu sagaidāms. Tur izdosies nostāties pretī zāļu lieltirgotāju, iespējams, kādam lobismam, jo beigās tas jau nu, nav fināla lēmums vēl valdība. Nu jā, vakar arī ministru kabineta sēdē, protams, bija daudz runātāju pieteikušies. Es domāju, ka mēs apzināmies, ka šajā jomā ir ļoti daudz un dažādu interešu, un ar to ir jārēķinās. Es arī ļoti esmu pateicīgi medijiem, kas spēja pastāstīt, ka ir šīs lobby intereses, ka nav tikai tā, ka veselības ministrija nu, meklē kaut kādus veidus un nedzird. Jo skaidrs, ka būs neapmierinātība, kurā gadījumā, jo rezultātā būs ne tikai no valsts budžeta piešķirta papildus finansējums, bet arī būs pašai nozarei jāsamazina sava peļņa, un tur būs neapmierinātie. Nu, tā neapmierinātība nevar izrādīties vienbrīd stiprāka par citas puses politisko gribu, piemēram, sākotnē deklarēto, es domāju. Jā, nu, kamēr valdība spēja strādāt kā komanda, kamēr veselības ministrija spēja arī iedot mums atbildes uz grūtajiem jautājumiem, tāpat arī ir solījusi, un mēs redzam, ka visi saprot, ka mazās aptiekas, kas ir lauku teritorijās, kur nav vēl citas aptiekas, tiks saglabāts, par tām tiks īpaši domāts. Es domāju, mēs ļoti labi saprotam, ka izaicinājumi būs, bet spējam virzīties uz priekšu. Jūs medikamentu kontekstā arī pieminējāt konkurētspēju Baltijas reģionā. Es gribēju prasīt, no vienas puses rīcības plāns ir tapis tiešām ar detalizētākiem darbiem, gaidīts ilgu laiku un tiešām arī nu, tāds pamatīgs tas Excelis. Bet te pašā laikā arvien vairāk mēs runājam par to, ka kaimiņus mums ir nu, diezgan grūti noķert un ne tikai, ka mēs pat nu, varbūt pat draudam kļūt par vienu no mēs esam pat nabadzīgāko valsti Eiropas Savienībā uz šī fona. Nu, jums kā jaunās vienotības pārstāvēji, arī partijai tai skaitā, kas pie varas bijusi ilgu laiku, ir tāds pietiekams gandarījums par to, kas līdz šim ir darīts un kā ir darīts, ka mēs šobrīd esam tur, kur esam. Lai vai kāda būtu rīcības plāna nākotnē? Nu, man grūti spriest par to līdz šim. Es varu uzņemties atbildību par to, ko daram mēs. Un vēl viena tāda būtiska lieta, kas arī ir konkurences jomā, ekonomikas attīstības jomā svarīga, bija vakar arī mūsu komitejas pieņemtais lēmums, ka mēs virzamies uz priekšu ar kā es iepriekš jums skaidroju, vienu daļu no pīcas birokrātijas samazināšanā tieši nekustamā īpašuma attīstīšanas jomā. Un tas nav tikai tāda birokrātijas lieta, tā faktiski ir arī mūsu ekonomikas attīstības fundamentāli svarīga lieta, lai Latvijā varētu attīstīties jaunas būvniecības, jauni īresnami, jauni birojēkas, nu, dažādi ražošanas uzņēmumi, jo līdz šim, jā, arī šī būvniecība bija lēnāka nekā citās valstīs. Un šobrīd mūsu plāns un vienošanās ir, ka pa vienu trešdienu mēs varētu pātrināt procesu. Tai skaitā to digitalizējot, tai skaitā mazinot dublējošos procesus un skatoties nevis no valsts pārvaldes, kas līdz šim redzēja četras dažādas vienības un tarpa vidu bija tāda bezdibeņa, kur mēdz uzņēmēji vai vienalga dzīvojamo ēku, kaut vai īpašnieki, kas vēlējās realizēt savus projektus iekrist, tad mēs paskatījāmies uz to visu procesu no tāda otras puses, no tā, kas vēlas kaut ko būvēt, nu un tur bija daudz darāmā, tā kā 62 priekšlikumi ir tapuši, ar to arī šogad iesim uz priekšu. Es domāju, tas arī ir viens no tādiem uzlabojumiem arī ekonomikas ziņā. Pātrināt konkurences, pātrināt attīstību. Es domāju, tas mums iedos ļoti lielu priekšrocību. Vēl par valdības rīcības plānu runājot projektā kopumā paredzēti 269 pasākumu. Viens no tiem ir arī minēts, ka tuvāko gadu laikā veiks knab līdzinējā darba un sniegto rezultātu izvērtējumu. Kādēļ? Vai jūs redzat tur kapacitātes trūkumu? Iespējams jāveic kādas izmaiņas, jo saprot arī knabs sākotnēji iebilda pret šādu izvērtējumu.
Tas ir viens no koalīcijas partneru arī tādiem uzstādījumiem, ka mums ir jāvērtē mūsu iestāžu darbs, un manuprāt, tas ir normāli, ka ik pa laikam mēs atskatāmies uz to, kā sokas. Tāpat laikā mums arī šobrīd ir atvērta diskusija pēc valsts kontrolas ieteikuma, ka ir jāveido ar korupciju izmeklējošo iestāžu tāda lielāka centralizācija, jo arī ģenerāla prokuratūra norāda, ka ir pārāk daudz mums iestāžu, kas it kā skatās korupcijas lietas, bet kopumā tie resursi tiek izšķaidīti pa dažādām vietām, un būtu tieši jāveicina, jāstiprina knāps, iedodot viņiem lielākas pilnvaras, iespējams noņemot daļu no iekšlietu ministrijas, tādējādi pilnveidojot šo praksi, kā mēs vispār skatāmies uz korupcijas lietām, vieglāk būt prokuratūrai šādās lietās, mazāk būt dažādu uzraugāmo, bet būt vienādāka praksa un arī tiesā rezultātā būt efektīvāk šīs lietas. Tā kā tas nav tikai varbūt tāds jautājums knābam, ka viņi kaut ko nespēja, bet tas būtu arī vēl lielāka uzticības došana knābam. Un ja mēs to daram, mums būtu jāsaprot, kādā veidā arī knābā iekļauto šīs iespējami jaunās vēl funkcijas. Un tur vēl iepirkums, es saprotu, arī gaidāms par to izvērtējumu. Vēlāk, jā, nākamā. Nevarēšu komentēt par iepirkumiem. Labi, par citu iestādi, par vēl cieņēmumu dienestu, ja mēs runājam. Tātad jauna vadītā izvēle, tagad ir viena kandidatūra virzīta, Baiba Šmita Roķe, pārliecība, ka tā būs, nu, nezinu, jauna spēcīga vadītāja ar visām iecerētajām reformām, kas nepieciešamas, kā jums šķiet? Nu, šonedēļ vēl frakcijas tiksies ar izvirzīto amata kandidāti. Arī es vēl tikai tikšos ar kandidāti. Konkurss ir bijis organizēts, un es saprotu, ka izaicinājumi šādam amatam ir lieli. Nu, jāsaka, ka valsts ieņēmuma dienests tiešām ir ļoti liela iestāde ar ļoti daudz sarežģītiem uzdevumiem, un nav tā, ka ir ļoti daudz rindā stāvošu kandidātu, kas vēlētos šo darbu veikt. Tā kā es domāju, ka ja mums ir cilvēks, kas ir gatavs uzņemties atbildību, es labprāt arī ar viņu satikšos un gaidīšu arī, protams, koalīcijas frakciju vērtējumu. Saprotu, ka uzņēmēju organizācijas ir jau tikušās, ir atradušas nu, tādus kopsaucējus, skatīsimies, tātad, nu, vai varēsim arī virzīties tālāk jau ar koalīcijas lēmumu. Mm-hmm. Jautājums no citas operas par Krievijas vēstniecību biedē ar vismagākajām sakām saistībā tieši ar Saeimas lēmumu par Maskavas nama pārņemšanu valsts īpašumā. Vai jūs redzat šajā jautājumā kādus riskus? Latvija tātad ir Saeimas personā lēmums, ka šis nams ir nu, jāatsavinās, jāatbrīvojās no viņa un nevar veikt vairs turpmāk tur tādas darbības, kas tur notika. Kaut kādā veidā mūsu valsts ir aizsargājusi pati savu demokrātiju un pirmā un noteikti svarīgākā ziņa, ka Latvija netaisās nekādā veidā nopelnīt uz šī nama realizāciju, tātad, ja arī būtu kādi ieguvumi, tad tie tiktu ziedoti Ukrainai. Es domāju, ka ir svarīgi, ka mēs savā valstī, līdzīgi kā ar okupācijas pieminekļiem, spējam parādīt, ka tā ir mūsu valsts, mūsu teritorija, un mums ir kā Latvijai tiesības lemt. Līdz ar to es domāju, ka šis Saeimas lēmums nu, ir saprotams, jā, tas ir tāds jauninājums, bet jebkurā gadījumā labā ziņa ir, ka Latvija netaisas nekādā veidā iegūt no šī nama pārdošanas. Līdz ar to es arī domāju, tas būs nu, tāds skaidrojums arī kopēji sabiedrībai. No, jautājums, ko Latvija vēlas iegūt un kā iegūs no vizītes Ķīnā, no deputātu grupas noteikts arī tagad tiek cilāts jau vairākas dienas. Te droši vien jautājums par to. Valsts pārstāvniecību, kas arī ar dažādiem aspektiem tiek cilāta, vai tas ir komandējums, vai vēlāk tiks noformēts kā komandējums, vai valsts intereses tiek pārstāvēts pilnībā, un nu, par to nulles izmaksām, vai tas ir svarīgākais šajā braucienā vai nē, ko sēdz pretējā puse. Politiķu atbildība un valsts pārstāvniecība pilnvērtīgi izsvērta šo braucienu rīkojot, kā jums šķiet? Nu, es domāju, ka man arī būs interesanti uzzināt, vai Latvija kā valsts un mūsu sabiedrība ir ieguvusi no mūsu deputātu grupas brauciena Ķīnā, jo es domāju, tas būtu tas pats svarīgākais. Protams, Saeimai būs jāvērtē savu deputātu vizīte. Es nezinu, vai viņi ir devušies komandējumai šīs visas detaļas, nezinu, bet katrā ziņā man ir svarīgi arī kā sabiedrības loceklim, vai Saeimas deputāti kopā ar uzņēmējiem dodoties šajā braucienā būs ieguvuši lielākas iespējas mūsu uzņēmējiem eksportēt vai nodibināt kādas ekonomiskās saites, kas, protams, nekādā veidā neietekmē mūsu kā valsts nacionālās intereses, tas būtu pats būtiskākais, un es arī ļoti gaidīšu šos rezultātus. Es ceru, ka divu nedēļu, manuprāt, tik ilgs tas laiks varētu būt, tiešām šis brauciens arī atnesīs mūsu sabiedrībai kādu nozīmīgus
nu, politiskos vai ekonomiskos labumus. Tā saucamā, kā mēs sakam, sausa atlikuma izsvēršana varētu būt pamats vērtēt, vai šī vizīte bija liederīga vai ne? Es domāju, ka noteikti. Mūsu vienmēr opozīcija liek vērtē katru braucienu. Katrā ziņā ministra prezidentam ir ļoti saspringtas dienas, kur ir ļoti daudz dažādas tikšanās. Es varētu noteikti arī vienmēr izstāstīt. Tad es arī šajā reizē kā pozīcijas pārstāvs vēlētos redzēt, kāda ir opozīcijas sasniedzamie rezultāti un kāds ir tā pievienotās vērtība no šāda brauciena. Ja mēs runājam par... Drošība arī ne tikai starptautiski tirzniecībā, bet, protams, mūsu pašu drošības civilās aizsardzības aspektiem tajā skaitā. Bumbu patvērtņu apzināšana, nu, diezgan, tā kā šis jautājums tika pacelts, bija visnotaļ tā aina bēdīga, cik ļoti maz patvērtņu, kas ir reāli darba kārtībā, cik daudz viņas ir neatbilstoši aprīkotas. Un pašlaik tas uzdevums, es saprotu, arī rīcības plāna saistībā ir nākamā gada laikā apzināt šo vietu, daudzumu, atrašanos funkcionālā kārtībā, lai pēc tam varētu tālāk rīkoties par to remontēšanu. Ir apzināts arī, cik tas daudz vispār no valsts budžeta var prasīt līdzekļu, lai to līdz galam pēc tam novestu, ka tas tiek apzināts. Vai tas soli pa solim tikai taps skaidri? Tur ir trīs daļas. Pirmkārt, ir jau apzinātas vietas, ir apmēram 29 tūkstoši ēkas, kuras varētu tikt pielāgotas kā patvērtnes. Un tad mēs sadalījām divās daļās. Viens, tas ir tas tālākajošākais mērķis, ir jāizstrādā būvniecības normatīvas skaidri kritērija, kas tad vispār ir patvērtne, ceļot jaunas ēkas, un ja šīs ēkas ir lielākas par trīs stāviem, tad būtu nākotnē šāda patvērtne jāieprojektē šādā lēmumā, bet tā kā vēl būvniecības normatīva nav, tad līdz novembrim tādi tiktu izstrādāt. Bet, ņemot vērā, ka tā situācija, nu tomēr ģeopolitiski ir tāda ļoti jūtīga, mēs arī ministra kabinetā vienojāmies, ka iekšlietu ministrija pati apzina vēl ātrāk vietas, kur varētu jau tagad patvērties, un līdz ar to tās mēs varētu pielāgot tādām minimālām prasībām, tā kā jūs arī teicāt, ir arī daudz svecas vietas. Nu, nebūs tā, ka visur būs eiro remonta, mēs saprotam arī pēc pieredzes Ukrainā, ka tiešām tiek izmantotas jebkādas vietas, kas cilvēkiem varētu atnest drošību krīzes situācijā, un mēs arī esam aicinājuši, ka līdz 1. martam faktiski iekšlietu ministrija arī nāk ar risinājumu par šādām vietām, atnestāt ar šo sarakstu, tad arī būtu skaidrs, kādus varētu finansu līdzekļus mēs iedot šajām pirmatnē izmantojamajām vietām, ja būtu pēkšņi tāda nepieciešamība. Tātad vispirms vietas, kur jau varētu patvērties, un nākotnē būvnormatīvi, būvējot jaunas, būvējam arī jaunas patvērtnes. Mm-hmm. Es vēl saprotu, jūs jau pieminējāt nekustamā īpašuma attīstības jomu, runa ir arī par birokrātijas mazināšanu. Viens no šodien ministra kabineta komitejā vērtējumiem jautājumiem, saprotu, ka šodien jā, vai varat pastāstīt sīkāk? Saprotu, ka mērķis ir vienots īsāks, paredzamāks process. Ko tas īsti nozīmē, ko tas ietver sevi? Jā, vakar mums bija ministra kabineta komiteja, kurā mēs jau vienojāmies, ka pa vienu trešdaļu no esošā procesa ilguma, kas uz papīra parasti ir ātrāks, bet dzīvē nereti divi gadi, mēs varētu samazināt šo procesu. Mēs tātad digitalizējam, mēs varētu atteikties ēkās no kadastra, beigās vēlreiz, tātad, ja ir jau tehniskais projekts, tad vēlreiz bieži vien pie eksploatācijas nodošanas vēl ir jāuzdara kadastra dabā uzmērīšana, ka mēs varētu atteikties no šīs daļas. Jo, ja jau digitāli ir pirmatnējais projekts, tad faktiski gala rezultātā šie dati ir nododami vienai iestrādēji otrai, un nav vairs uz nu, tā būvētāja rēķina tas jādara, kas arī paņem lieku laiku. Un svarīgi ir tas, lai mēs spētu pātrināt šos procesus arī no tāda, kā es teicu, lietotāja viedokļa. Tātad mēs samazinām neskaitāmus veidus, kur jāiesniedz dažādi papīri, tie būs digitalizēti, bet nu, ir vēl 62 priekšlikumi, kas prasīs gan likumprojektu izstrādi, gan noteikumi, tā kā vēl saimā noteikti tiks diskutēts par dažādiem jautājumiem. Un svarīgākais mēs to nedaram uz ēku drošības rēķina, bet tiešām vairāk uz tādu dubultošanās funkciju, nu, neloģisku, varbūt līdz šim tādu gadu gaitā sakrājušos slāņu rēķina. Un mēs notīram tos slāņus un cenšamies procesu padarīt tīrāku, caurskatāmāku un jau ātrāk arī iesaistīt sabiedrību, kas varētu uzzināt, nu, kas tad šajā rajonā tiek plānots, nevis varbūt pašā pēdējā attīstības posmā, ka tas ir slikti gan iedzīvotājiem, gan arī pašam būvētājiem. Kad arī mūsu valsts un pašvaldību iestādēm jau ātrāk būtu
būtu jāspēj izstāstīt, kādi tad ir plāni šajā reģionā, vai tur, pieņemsim, būs saimniecības ēkas, daudzstāvēks vai varbūt mazstāvu apbūve. Tik daudz dažādi jautājumi, kas ir, kam jāsako līdz kā rīcības plāns, kas tomēr ir plāns, kā tas arī pilnveidosies un darbā arī iemiesosies saistībā ar, kā minējāt, birokrātijas mazināšanu kā vienu no ekonomikas spēcināšanas un attīstības dzinuļiem. Paldies par sarunu šodien. Paldies jums. Paldies. Paldies.